30. Fixi, ja nosé, že on no turin sen stala kuin kolman kamessa. And down. Okay, but we can ignore it, I think, for a while. Let's go to the layer. Fix it up with a few marks and we'll take a map. Ne, pažal garam. Byl jsi něm velvěn? Velvěn. Tak no, už se všel. Fuck. Je čau, už no, už měl. To slejá je čau. Aizīts izskatās. Zvēl zemīts. Kurš ir šogā apšķiet? Sauk vienkā. Maz ir jāgi. Labāk, cīņas apšķiet savās, mēs tad padomājām, mēs varam. Tas ir pašā apakšā, ja? Labajā pusē. Man apsaidzi. Tūto? Vienā kogumā. Man apsaidzi. Un jāsītājā. Samu. Viņam maz vajagas.
atkrita? Nē. Ar galvā, žibēks. Tam būtu jābūt visam apakšā šausmas. Pilns ir būt. Mans kasti. Pakaus ielu klodu. Viņš prausi tēmēji. Tā viens. Man liekas, es ieskuru tie kā. Jā. Jā, es kā sašā. Man apusēja kasti. Tad ir Man nav gan zemē mūkas tās. Tu vizēji šitajā pusē. Blēk, ka čutna nosprāgu, bre. Recoils nav. Uz sienas var redzēt ļoti smuku svīt. Heda. Vēlreiz heda. Kurši? Vai tu nosprāgi? A, nē. Oj, ka palidoja! Vēl kaut kur viens ir. Apšaus tavu, Nē. Būs sanāk, es būs sanāk. Tam es labi šeit uzmetīju. Vidu paslēpās kaut. Sauris? Nē. Kur viņš palē? Ai, kur viņš bija? Oh, fuck. Visi, ka man dzenās pak. Knapp. Relative.
pie lēnām iet garš palas, viņš neredz. Kaut viņam ir tas. Kaupe. Kaupe, te vēl viens augšā pa lida. Augšā viņš ir? Nu, šitien augšņā, jā. Kēdi un miris. Un augš. Suka, bļaļ! Šeins ir tas šautu viņam. Spāvi, tas ir tā būtība. Nezinu, vai es viņu trapu vai ne? Būt tā kaņa, kad viņu trapu. Dzīvēšu, kā tā rītīčo. Redzēju, kur tā būtu palē. Es tikuļu spāvi, tas ir pilnīgi citu jātēm. Es tašu no jāmanu jātēmē roku kreisi. Šo būtu griežāk, man sakūt griežāk. Es jau pagaidu, ka man ir pēc griezties jāptai. Es laiku šauku zem. Man pa labi jāspīja nelab. Mums tā kā pretīm ietu labi. Kaut griežās kūt. Patrāpī. Šadusmojās, ka zēdzu šau pretīm. Šitā ir... Viens čelis ir pa kreisi, iekšā ir tālpa šitā. Droši vien kas kritīgi valens ir. Man ir iepadīt. Tā, granāti jā. Dāvaniņi. Tā ir kāds stāv zemāk, ja? Ja gadījumā kaut kas noiet greit. Viņi ir redz, vienā viņa ir pie kājā. 500 ir kā bija, bet mēs, ka viņš nav beidz. Es tikšos pagaidu. Viņš tur ir vēl, metīšu vēl vienu. Davai. Izsaku vienu stāvu zemāk, ja? Ir. Tas gan bija laicīgi. Varbūt te varam viņu savā... Es tik vienu pakausu iebāzu lodzi. Headshot! Tas ir beigts. Man pieskrēja priekšā. Multai. Otrā pusē ar vienu. Potvar. Mierdais! Питоничек.